Taksists Sergejs Sidorovs pagājušā gada pirmajā pusē vairāk kārtīgi tā saucamajiem Baltijas antifašistiem, kuriem izveidoti vairāki kanāli sociālajā tīklā Telegram, nodevis dažādas ziņas par ikdienas norisēm Latvijā. Piemēram, Sidorovs ziņojis par militāru kuģu atrašanās vietām, norādījis informāciju par dronu poligonu Baložos un sniedzis vēl citu informāciju. Kā uzsvērts apsūdzībā, Sidorovs ziņas prokremliskajiem aktīvistiem nodevis ideoloģisku motīvu vadīts, apzinoties, ka ziņas tiks tālāk nodotas Krievijas dienestiem. Viņam ir uzrādīta apsūdzība par diviem noziedzīgiem nodarījumiem, proti sevišķi smagu noziegumu izdarīšanu par spiegošanu. Šī noziedzīgā nodarījuma laikā viņš vāca informāciju par sabiedrībā nozīmīgiem procesiem, tai skaitā arī militāro jomā. Savukārt attiecībā par naitu, tās ir publikācijas Telegramā. Šodien notika tiesas otrā sēde. Sidorovs savu vainu atzīst daļēji, skaidrojot, ka ziņas ir sūtījis, tomēr tas neesot darīts pretvalstiskos nolūkos, un tajās neesot bijusi norādīta kāda slepena informācija. Viņš vienkārši esot sarakstījies ar Viktoriju Matuli, kurai arī celta apsūdzība par darbību tā saucamajos Baltijas antifašistos. Lai gan Sidorovs savā ikdienā strādā par taksistu, un tam ir nepieciešams valsts valodas zināšanas, tiesas procesā viņam nepieciešama tulka palīdzība no latviešu uz krievu valodu. Antifašistos biju tajā grupā, bet neko nerakstīju. Es sarakstījos ar meiteni un viss. Jā, sarakstījos, bet tur nekā tāda nebija, ka celtu dumpi vai ko tādu, nekas nebija. Sidorovs bez spiegošanas apsūdzēts arī nacionālā un etniskā naida izraisīšanā. Kā atzīmē prokuratūra, viņš rakstīs, ka latvieši esot fašisti. Tagad apsūdzētais taisnojas, ka tā nav tiesa. Man tēvs bija latviets, vecmāmiņa latviete, es biju Latvijas armijā. Tēvs man bija zemessardzē, kā bērns gāja latviešu bērndāzā. Kāda vispār var būt runa par to? Tur nekā nebija. Sidorovs uz šodienas sēdi bija uzaicinājis piedalīties arī liecinieku. Tomēr viņš uz sēdi neieradās un nākamo reizi visdrīzāk tiks atvests ar piespiedu līdzekļiem. Jāpiebilst, ka tāpat šodien Sidorovs uz tiesas sēdi atbalstīt bija ieradies arī prokrieviskais politiķis Aleksandrs Giļmans, kurš kā pats norādīja, esot Sidorova paziņa. Krišs Kairs, Jevgeņi Kopilo, Vaigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.